raidījumu piedāvā veikals noliktavu depo, Latvijas mobilais telefons un studija kultfilma. Ieklausies dvēseļu putenī. Strēlnieku dziesmas ir Latvijas brīvības cīņu atbalsts, un tām ir jāskan arī šodien. Tā uzskata kino režisors Dzintars Dreibergs. Un ja varētu atrast to skanējumu, kas ir dzīvs un īsts un var strādāt mums šodien, nu, tas būtu pasakai. Viņam piekrīt arī Māris Mihelsons, kurš ir ne tikai pēcecis īstam Latviju strēlniekam, bet ir izvēlējis 10 strēlnieku dziesmas, kuras atkal celt saulītē. Protams, ka tur ir nosacīti, kā mēs to šodien saucam, hīti, divduviņas, ja? Jā, gan arī tāds, to mēs vienkārši nezinām. Es, Reinis Sējāns, katrai no tām piemeklēšu piemērotākos mūziķus, bet pirms es spiežu rek, mūziķiem ir jādodas prom no studijas un jāiegūst jauna pieredze, ko ielikt dziesmā. Nāc uz nāves salu. Nāc uz vērmaņdāžu. Otra versija. No to gan es zinu, kur satādāt. Ziņas nāc uz vērmaņdāžu. Wow! Mūsdienas! Jā. Nāc uz nāves salu, un tev gaidīšu. Šī, tie super šaurīgi. Nu, tā ir vienkārši populāra ziņa. Tas ir acīmredzot, tā ir tautas. Bet ja tā ir vācis, tas baigi interesanti, ja viņi paņemt vācu dziesmu vienā no vistrakākajām vietām, ko pat nosauc par nāves salu. Nav vēl pusnakts pāri, zēns jau kaujā krīt, un pie koka krusta meitenes gauži raud. Nāc uz nāves salu, tur tevi gaidīšu, un pie raķešgaismas saldi skūpstīšu. Un šī dziesma, kas ārkārtīgi skaista visā tajā kontekstā, nu, tās melodiju, teiksim, plašums, viņa tā nav tāda bieži sastopama iezīme karavīru dziesmām. Un šai likās... Atļaušot teikt, ļoti romantiska dziesma. Ļoti romantiska dziesma. Un tad man likās, tu kā neglābjums romantiķis, es savā ausīs uzreiz izdzirdēju tavu matēto maigo vokālu, jā, un es sapratu, ka... Man liekas, ka tu šo dziesmu varētu noturēt. Mēs dodamies uz Nāvesalu, pirmā pasaules kara vietu, kur pirmo reizi Latvijā tika pilotots indīgās gāzes. Un šīs indīgās gāzes pilotoja Vācu armija. Tiešajā Nāvesalu nocietinājās otrās Rīgas un trešās kursības strēlnieku batalions. Tā jau nebija salu tajā laikā? Nē. Šeit vispār, kur mēs atradāmies, šeit bija zeme. Sākumā pirmais sasākums tagad bija Īkšķils priekšķiltu nocietinājums, jo uz Īkšķili tur bija tilts. Pirms tā tilta strēlnieki nocietinājās, tāpēc Īkšķils priekšķiltu nocietinājums. Jo Vācu armija nāca no tās puses. Viņi gribēja tikt pāri? Jā, viņi gribēja tikt pāri, jā. Jā, un to vienīgo gāzi dēļ tieši pat viss puķis un visu kopu, visu augu bija novietuši. Viss tā kā bija mīrs. Pustums laikā. Jā, pustums laikā, un tāpēc viņi to sauc par nāves. Ok. Labs sākums. Viss nežēlīgākais uzbrukums sākās 1916. Gada 25. septembra agrā rītā, kad Vācu armija pielietoja indīgās gāzes. Gāzmaskās bija grūti elpot, tomēr latviešu strēlnieki atcita Vācu uzbrukumu. Strēlnieki teica, vienā pusē Daugava, bet otrā pusē būs strēlnieku asins. Tāpēc strēlnieki, tie, kas to jau zināja, viņi rāpās kokos paaugstinājumos, lai varētu izdzīvot, jo visiem nebija gādmas. Jā, lielākai daļai, kam nebija gādmas, tad viņi arī izmantoja. Tātad izklausīsies ļoti nepieņemam priekš mūsdienām, bet ar urīnu slapjas lupatas lika pie sejas, lika pie mutas, kas arī devās tālāk cīņā. Lielākā daļa slēpās, dažiem bija gādmas, kas bet daudzi gāja bojā, kas nebija sagatavojušies šim uzbrukumam. Un Krievu armijā, protams, arī gāzmaskas nebija pēc izmēriem, jā, pa sprauziņām gāja garām, tā kā bojā aizgāja arī tiem daži, kuriem bija tās gāzmaskas. 3, 4! Gāzē! Vispār Nāves sala agrāk bija dēvēta par pazemes pilsētiņu,
jo Nāvessalā bija ļoti daudz tieši šīs ejas zem zemes un zemnīcas. Tāpēc šitā vieta bija tāda ļoti nocietināta un svešiniekiem bija ļoti, ļoti grūti viņu ieņemt. Vāciešu ierakumiem blakus tā kā tika uzbūvētas arī noklausīšanās akas. Un, jā. Tas visdīvainākais mūsdienu ātrajā laikmetā. Es vienkārši nevaru iedomāties situāciju. Nu, sējuši metru tālāk, kur ir vāciešu ierakumi. Mēs te lēnām taisīsim smuki tādu, uztaisīsim, ja tur tādas ejas, reku zemnīcu, ja tur atnesam kokus, džeki un tā. Tas vienkārši nevar iedomāties, ka nu, tajā galā sējuši metru tālāk. Tur. Džeki gaida, kā mēs te visu tur izdarīsim. Nu, tagad gatavs, ja nu sākam karot, aiziet. Nu tā. Faktiski lielās cīņas sākās tad, kad iestājas krēsli. Jā, līdz tam viņi pat sadziedājās ar vāciešiem. Vācieši dziedāja savas dziesmas, mūsējās savas. Līdīt manas sirds uģīt ar vienu, tu solījies mēs manā būt ar vienu, ar vienu. Īstenībā vismīļākā katram strēlniekam bija viņa šauten. Un to viņš arī sauc par savu sievu. Bet par draudzinēm tas tiešām tā bija, kad ik pēc trim nedēļām, kad bija jāmaina sastāvs ierakumos, tad viņi varēja tikties tajā pusē Ikšķilē. Bez maz sanāk, ka latviešu strēlniekiem tikpat liels motivators ir arī romantika un mīļotā meitene. Un... Tas ir tas, kā dēļ vispār mēs cīnāmies, kas te cīnās, tie ir veči. Ja? Un kā dēļ tā ir dzimtene un tā ir viņa ģimene. Tiem jauniešiem starp 20 un 30, kas bija karotāji, pat jaunāki, ja? Es domāju, tas viņam bija ļoti, ļoti aktuāli, jo tā bija pirmā mīlestība. Un šīs cīņas bija tik nozīmīgas un 20. līdz 30. Gadiem. No, kas tad mākslinieki ir tie, kas var aktivizēt šo te domu un nodot tālāk un savu pārdzīvojumu izteikt. Ja? Kārlim Padegam viņi bija ļoti raksturīgi šie te karavīri. Cīņas, tas raupjums un tā nolemtība kaut kādā ziņā. Un ņirdzīgs smaids, ja, un spļāviens tam pretī. Padegs, Kārlis Padegs nebija ērts tā laika publikai, ja pilsoniskai sabiedrībai, aiztiekot tēmas, ja, kas varbūt izstumj no komforta zonas un tā mākslinieka jutība, jeb pravietojums, jeb tādi laikmeta nu, gara. Izjūta, jā. Nu, tajā droši vien arī kaut ko iespaidot tas, kādā vecumā redz viņi to karu piedzīvoja. Padegam, tad attiecīgi sanāk kaut kādi 7-8 gadi nu, tikai bija. Kā mazs puisītis, nespējams, ka tam ir pilnīgi cits nospiedums viņa izpratnē par pasaules lietu kārtību nekā tādam Grosvaldam, kurš ir pats tur viņam dalība. Jā, tādī brīdī, bet nu, Padegs daudz lasīja. Nu, un te mēs redzam Kārli Baltgaili. Viņa darbus, un tas pats interesantākais ir tas, ka viņš pats bija strēlnieks. Un šis te darbs ir gleznots 33. Gadā, bet tas ir tieši no sērijas, no cikla, kur bija par Nāves salu, kas bija veltīts šim te, šai te kaujai. Nu, un ja par Nāves salu, tad viņš ļoti veiksmīgi ir attēlojis to nakts tās ainas. Mm-hmm. Un to arī, kad ir lasītas kaut kādas strēlnieku atmiņas, tad viņi paši ir teikuši, ka dienas laikā tur nekas nevarēja notikt. Nu, tā neiespējamā mīlestība, nu es tur viņu sajūtu riktīgi. Mm-hmm. Un to drosmīgo neizbēgamību, ka tas nu, viss tur vārās un viss ir slikti, bet, mm-hmm. bet kaut kur pa vidu tam visam ir tāda cerība. Un, un, nu, laižam uz Nāves salu, ne? Lai dzīvo. Nāc uz Nāves salu. Tur tevi gaidīšu un pie raķešu gaismas saldi skūpstīšu. Nāc uz Nāves salu. Tur tevi gaidīšu un pie raķešu gaismas saldi skūpstīšu. Zīles tavas acis, skaidra tava sirds,
Labi un sāpīgi. Jā. Jā, visu labi. Raidījumu piedāvā veikals noliktavu depo un Latvijas mobilais telefons.